SIAZO kopā ar pašvaldībām rudens un pavasara mēnešos organizē lielgabarīta atkrituma savākšanas akcijas. Akcijas laikā iedzīvotāji bez maksas šiem konteineriem var nogādāt liela izmēra atkritumus. Konteineri tiek izvietoti pašvaldībā dažādās apdzīvotās vietās vai arī eko laukumos. Tātad šajos konteineros drīkst ievietot mēbeles, paklājus, metāla lūžņus, santehniku un citus lielus sadzīves priekšmetus, kuri savu izmēru dēļ nav ievietojami sadzīves atkrituma konteinerā. Veicot lielgabarīta atkrituma šķirošanu, secina, ka daļa no šiem atkritumiem nav paredzēta šāda veida nodošanai. Šajos konteineros nedrīkst ievietot nešķirotas sadzīves atkritumus, būgružus, šīferi, dažādus priekšmetus ar šķidrumiem vai ķīmiskām pulvervielām un autoriepas. Akcijas konteiners nevajadzētu izmantot būgružu utilizācijai, kas ir maksas pakalpojums, kā arī parasto šķiroto atkritumu izmešanai, kas ir iespējama kādā no eko laukumu konteineriem. Tie ir gan pudeļu burku stikls, gan pēc dzērienu pudeles, gan polietilēns, gan metāls, gan sadzīvē radušies bīstamie atkritumi, tāpat tās arī nolietot sadzīves elektrotehnika un autoriepas. Atgādinam, ka arī veicot autoriepu nomaiņu pavasara rudens sezonā, painteresēties autoservisos vai šīs riepas varbūt var atstāt arī pie viņiem, kurš sniedz jums šo pakalpojumu. Lielgabarītu atkritumu kravai nonākot atkrituma apsaimniekošanas poligonā notiek rūpīgs šķirošanas process, lai atdalītu attiecīgos atkritumu veidus. Lielgabarīta atkritumi netiek noglabāti krātuvē. Mēs no tiem atlasām derīgās lietas, kas ir nododamas tālāk otrreizēji pārstrādē, proti koku, metālu, autoriepas. Tiek ieguldīts ievērojams cilvēku roku darbs, lai no katra materiāla veida iegūtu maksimāli daudz pārstrādājumu materiālu. SIAZO aicina iepazīties ar informāciju par lielgabarīta atkritumiem, lai atvieglo šķirošanas procesu, padarītu to lētāku, efektīvāku un videi draudzīgāku. Klasisks piemērs. Lielgabarīta akcijā bija jānodod mēbeles, elektroiekārtu atkritumi, bet šeit mēs redzam riepas, būgružus maisos ar piejaukumiem, tāpat automašīnu bamperus, logu stiklu, kam nevajadzētu atrasties šajos atkritumos. Jau labāka krava, šeit ir daudz kokmateriāla, kas tiek nošķirots un atdots otrreizējai pārstrādēji, izmantojot kā šķeldu kurināšanai. Atkrituma šķirošana ir rūpīgs un ilgs roku darbs, jo vienā kravā ir daudz dažādu materiālu atkritumu. Redzam nošķirot kokmateriālu, kas ir sadalīts maksimāli ietaupot vietu, konteinerā salikt sadalīt mēbeļu elementi, aeropaletes un cits šķeldošanai piemērots materiāls, kā arī metāls, rāmi, būvniecības konstrukcijas, sadzīvē izmantojamas metāla detaļas. Un tas nonāk atkārtotai pārstrādē. Daudz pašvaldības arī akcijas laikā nosaka ierobežojums. Tas ir ne vairāk kā 2 kubikmetri lielgabarīta atkrituma no vienas mājasaimniecības. Bet, ja klientiem ir vairāk šie te būvniecības atkritumi vai lielgabarīta atkritumi, tos var nogādāt eko laukumā arī un nodot pēc centrāžu vai pieteikt to savākšanu no savas mājasaimniecības ar konteineru vai big bag maisu. Akcijas laikā SIAZO aicina ievērot valstī noteiktos ierobežojumus, nedrūsmēties un ievērot rindas kārtību, ieturot drošu distanci, šķiro pareizi un atbildīgi. Tikko šeit noslēdzās viena no pirmajām klātienes mācību stundām 12. Klašu skolēniem, kam šajā pavasarī jāpaveic gandrīz neiespējamais. Īsā laikā jāapgūst mācību vielu tā, lai veiksmīgi nokārtotu centralizētos eksāmenus. Aptaujātie vidusskolēni apzinās, ka ilgstošo attālināto mācību dēļ eksāmenu rezultāti tiks ietekmēti. Attālinātās mācības nav tādas kā klātienē. Ir, kas tiešām mācās un ir tādi, kas nemācās. Kas vienkārši klausās un turpat tās ir, bet nu, viņi nesēž pie galda un noteikti neraksta. Un nesakot tik līdz tā kā klātienē. Tā kā es domāju, ka noteikti iespaidos. Es domāju, ka viena jauka būs. Es domāju, ka viņa jauka visiem būs vienādi grūti. Es zinu, ka būs atvieglot eksāmeni, tāpēc es vispār nebaidos. Par to, ka jauniešiem šis ir īpaši izaicinošs laiks un ir bažas par viņu zināšanām, gatavojoties augstskolām, RTV ziņām pauda arī Valmieras izglītības pārvaldē. Protams, ņemot vērā to, ka šogad nu pusotru mēnesi tie bērni ir klātienē mācījušies,
Protams, tas ir pilnīgi cits apjoms. Un darbs ar skolotāju ir pilnīgi atsevišķs un savādāks nekā bērnam vienam pašam individuāli. Kādam būs palīgs, kas to var palīdzēt, kādam nebūs palīgs, protams, kam nebūs palīgs un viņš pats to nespēja izdarīt, tam būs, protams, ļoti grūti. Līdzīgu viedokli pauž arī bijušais Valsts izglītības un satura centra vadītājs Gunters Catlaks. Šeit ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Es teicu, ka pārmaiņām nav jābūt dramatiskām, bet, protams, es arī piekrītu tam, ka eksāmena apjoms un iespējams grūtības pakāpe atsevišķās daļās var būt mainīta. Tomēr ar vērtējumu vai uzdevumu sarežģītības pakāpes mazināšanu ir jāuzmanās, lai neveidotos nevienlīdzīga situācija ar citiem jauniešiem, kuri eksāmenus kārtoja iepriekšējos gados. Lai nebūtu tā, ka šī gada izlaidumu iegūšie un atestātus iegūšie kaut kādā vēsturiskā ciklā tiktu vērtēti zemāk salīdzinot ar citu gadu beidzējiem. Un neradīt šo nevienlīdzības vai ne plaisu, teiksim tā, ka arī augstskolas varētu nākotnē skatīties, jūs esat bijis no tiem, kas beidza vidusskolu 21. Gada pavasarī, līdz ar to mēs īsti jūsu diplomu vai atestātu lūži neliekam līdzās tiem citiem iepriekšējo gadu beidzējiem vai vēlākiem. Līdzīgi domā arī Valsts izglītības un satura centra eksperti, sakot, ka eksāmenu prasības samazināt negrasās. Eksāmenu prasības gan mēs neesam gatavi samazināt, jo šis eksāmenis nav tikai šajā mācību gadā. Šī eksāmena rezultāti tiks izmantot arī vēl pēc vairākiem gadiem. Ne par velti mums augstskolā stājās skolēni, kuri beiguši skolu 2005. Gadā. Arī viņi šogad kārtos eksāmenu. Jā. Un šie paši jaunieši, varbūt viņi šogad nestāsties, bet gribēs stāties kaut kad vēlāk. Jā. Un lai šī vienlīdzības principus tomēr saglabātos, jā, mēs ar eksāmenu prasības atstājam vienādas. Pirmie centralizētie eksāmeni 12. Klašu skolēniem gaidām maija vidū. Kā RTV ziņām norādīja eksperti, augstskolām arī jāsāk domāt, kā rīkoties uzņemot jauniešus nākamajam mācību gadam. Rasa Krūmiņa, Reinis Žagariņš, RTV. Iestājoties labvēlīgākiem apstākļiem ugunsnelaimēm dabā, arī brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrībām izsaukumi ir vairāk. Tā RTV ziņām atzīst biedrībā Valmierā. Naukšēni komandus šodien ir izbraukuši 7 reizes. Ja mēs atminamies kādas 20 gadus atpakaļ, kūls, tad ir šis pavasars, kūls ugunsgrēki vienā rajonā, nu pēc vecā iedalījuma, diennaktī bija 30 izbraukumi. Diennaktī vienam rajonam. Ja, tad šodien Vidzeme, kurā ir 7 rajona ietilpst bijušie, ja, visā Vidzemē ir 30. Principā tas mobilais tālrunis un tad mēs zvanam uz šo tālrunu. Tad viņiem tur ir noteikti kaut kāds pārdresācijas uz vairākiem cilvēkiem, jo varbūt gadās, kad viens nevar pacelt vai kaut kāda cita sakara problēmas. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā RTV ziņām stāsta. Šogad brīvprātīgo palīdzība lūgta aptuveni 160 izsaukumos. Piedalījušies ir apmēram 40-50% gadījumu brīvprātīgi. Liela daļa, tiešām ļoti liela daļa, tas ir 30-40% parasti atsaka, pasaka, ka viņiem nav laika, nav kaut kāda cita iespēja vai tehnika nav kārtībā, visādas lietas var būt tehniska apskate, nu, dažādas lietas. Brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrību apvienībā atzīst, šī kustība pēdējo 30 gadu laikā ir nedaudz apsīkusi. Agrāk gan katrā pagastā bijusi vismaz viena komanda. Ir, kur ir, pieņemsim, tādā snaudošā režīmā, ja viņam tiešām tur vajag pagastā izbraukt, tad viņi izbrauc tur apzaiš ja, un palīdz. Tad runājot arī par biedriem, vairāki tūkstoši, protams, bet vai viņi aktīvi no viņiem, daudzi nav aktīvi, protams, ir iestājušies, ja, bet nu, tie, kas tiešām aktīvi darbojās, viņš tas skaits mainās. Tikmēr brīvprātīgais valmierietis Egils Kaužāns RTV ziņām stāsta par biežāk piedzīvotajām uguns nelaimēm, kuras nācies novērst Vidzemē. Aizlikšanās apkurs ierīdz dūmās, kas ir parasti ziemas sezonā visā aktuālākais. Un pavasarī tad ir kūlas ugunsgrēki. Un vasarā tad atkal ir kaut kāds neuzmanības pirtiņas un visādas grillēšanas un tādas lietas. Mēs arī redzam, ka viņu kapacitāte ir ugunsgrēku dzēšanās. Dzēšanā līdz tam brīdim, kamēr tas nav ar ieiešanu varbūt tā, kā mēs to sakam, bīstamajā zonā, jo ne visiem viņiem ir saspiesti gaisa elpošanas aparāti daudziem.
ļoti daudziem tiešām vispār nav nekādas izglītības šajā jomā. Valmieras biedrībā kopā ir 13 komandas 6 Vidzemes novados, jeb aptuveni 140 brīvprātīgo ugunsdzēsēju, kuri ir gatavi izrauties no ikdienas un steigties palīgā. Tas skaitlis, protams, mainās, kāds kaut kur aizbrauc, kāds atkal nāk klātī. Šomēnes mēs sākam mācības Rencēnu ugunsdzēsēju komandai. Tur arī tātad veidojas jauna komandiņa ar jauniem vīriem. Nu, un ir starp mums arī meitenes, dāmas. Protams, Vidzeme viennozīmīgi ir viss topā. Ja? Tur ļoti daudz veido komandas izbraukumu, ļoti daudz atsevišķām komandām, pieņemsim Viņču kalnam vakardien. Ja es nemaldos vakardien, viņam ir 43 izbraukumi šogad jau. Ja? Ir ļoti aktīvi veidos arī posteni vangažos. Tā kā katram brīvprātīgajam ir savs pamatdarbs un ikdienas raizes, saņemot ziņu par kādu nelaimi, reaģē un izraujas tas, kurš tajā brīdī to var. Nodarbojamies ne tikai ugunsdzēku dzēšanu un arī tādos nelieliem glābšanas darbiem, ja? Pieņemsim, tur koku zāģēšanu, novākšanu no ceļiem un tamlīdzīgi. Vai autocisternu kaut kādu izlūkšanu ārā ir bijuši tādi gadījumi arī un traktoru un tamlīdzīgi. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvis Jānis Grīnbergs atzīst, dažkārt brīvprātīgo dalībai ugunsgrēku dzēšanā ir izšķiroša loma. Paši brīvprātīgie ugunsdzēsēji gan RTV ziņām saka, ir nenovērtēts un piemirsts resurss un būtiski trūkstot valsts atbalsta. Santa Adamson, Mārtiņš Balka, RTV.